Mani sauc Šēla Andersone. Es mazliet modītē darbojos, un jūs skatieties F64. Ko mēs šeit tagad redzējām no Victoria Grace. Man šķiet, tas nebija Spring Summer 2013, tas bija pagājušajā gadā tendences. Tā kā it kā labi, bet nu, un tas arī atšķiri. Kopumā modas nedēļa bija dažāda, bet priekš man tie ir lieli svētki. Runājot par šo skati, man šīs mākslinieces skati, kas bija iepriekš pērni, jā, gadu atpakaļ patika labāk. Šogad es gaidīju kaut ko citu, bet visi trendi, visi tendences principā ir ievēroti un tās gaišās krāsas un faktūras, viss tā kā ir. Kā stilisti es varu teikt, ka principā jebkuru mantu no tās skatis var izmantot un var uztaisīt bildīti, teiksim tā.